Apustuļa Pāvila 2. vēstule korintiešiem. Pāvils, pēc Dieva prāta Kristus Jēzus apustuls un brālis Timotejs, Dieva draudzei, kas ir Korintā, un visiem svētiem pa visu Ahaju. Žēlstības un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Slavēts lai ir mūsu Kunga Jēzus Kristus Dievs un Tēvs, žēlstības Tēvs un iepriecināšanas Dievs, kas mūs iepriecina visās mūsu bēdās. Ka mēs tos, kam ir kādas bēdas, varam iepriecināt ar to iepriecu, ko paši no Dieva esam saņēmuši. Jo kā Kristus ciešanas spēcīgi nāk pār mums, tāpat spēcīgi darbojas mūsu iepriecu ar Kristu. Kad mums ir bēdas, tad tās jums par iepriecināšanu un pestīšanu. Kad mums ir iepriecu, tad tā jums par iepriecināšanu, kas parādās spēcīgi to pašu ciešanu panešanā, kurī mēs nesam. Un mūsu cerība par jums ir stipra, jo mēs zinām, ka jums ir dalība kā ciešanās, tā arī iepriecā. Mēs negribam jūs, brāli, atstāt bez ziņām par mūsu bēdām, kas mums bija Āzijā. Tās bija pārāk smagas un gāja pāri mūsu spēkiem, tā ka jau gandrīz vairs necerējām palikt dzīvi. Pēc mūsu pašu domām bijām jau nāvē lemti, tā ka vairs nepaļāvāmies paši uz sevi, bet uz Dievu, kas uzmodina mirušos. No tādām nāves briesmām viņš mūs ir izglābis un arī turpmāk izglābs. Uz viņu mēs liekam savu cerību, ka viņš mūs joprojām glābs. Arī jūs mums palīdzēsiet ar savām aizlūkšanām, lai par mums parādītu žēlstību, ko daudzi izlūguši, daudzi izteikt pateicību par mums. Tas, ar ko mēs lepojamies, ir mūsu sirdsapziņas liecība, ka mēs esam turējušies dievišķā šķīstībā un skaidrībā, ne miesas gudrībā, bet Dieva žēlstībā, kā pasaulē tā sevišķi jūsu vidū. Jo mēs jums cita nekā nerakstām, ka vien, ka jūs lasāt un arī saprotat, un es ceru, ka jūs to pilnīgi sapratīsiet. Tā ka jūs jau pat daļai mūs esat sapratuši, ka mēs esam jūsu gods, tāpat kā arī jūs esat mūsu gods mūsu Kunga Jēzus dienā. Tādā pārliecībā es jau agrāk gribēju pie jums noiet, lai jūs atkal dabūtu žēlstību. No jums es gribēju iet tālāk uz Maķedoniju un no Maķedonijas atkal atgriezties pie jums, un lai jūs mani izvadītu uz Jūdeju. Vai tad to nolēmdams es esmu vieglprātīgi rīkojies? Ja vai mani lēmumi ir tik miesīgi, ka mans jā-jā varētu būt arī nē-nē? Dievs mans liecinieks, mūsu jums dotais vārds nav bijis reizē jā un nē. Jo Dieva dēls, Kristus Jēzus, ko es un Silvāns un Timotejs esam jūs vidū sludinājuši, nav bijis jā un nē, bet viņā ir bijis jā. Jo cik ir Dieva apsolīšana, tās ir viņā jā, tāpēc caur viņu mūs āmen Dievam par godu. Bet tas, kas stiprin mūs un jūs Kristu, un kas mūs ir svaidījis, ir Dievs. Viņš mūs ir arī apzīmogojis un devis gara ķīlu mūsu sirdīs. Bet es piesaucu Dievu par liecinieku savai dvēselē, ka es jūs saudzēdams vairs neesmu nācis uz Korintu. Ne, ka mēs valdītu par jūsu ticību, bet lai vairot jūsu prieku, jo jūs stāvat ticībā. Es biju sevī nodomājis nenākt atkal pie jums ar skumjām, jo ja es jūs skumdinu, kas tad man iepriecinās, ja ne tas, ko es esmu skumdinājis? Tamdēļ es jums aizrakstīju, lai man nākot nebūtu jānoskums par tiem, par kuriem man būtu jāpriecājas, un es stipri ceru, ka mans prieks būs arī jūsu visu prieks. Jo lielās bēdās un sirds bēlēs un ar daudz asarām es esmu jums rakstījis nevis, lai jūs skumdinātu, bet lai jūs redzētu man lielo mīlestību uz jums. Bet ja kas skumdinājis, tas nav tik mani skumdinājis, bet lai neteikt par daudz, par daļai jūs visus. Tādam ir vairākuma rājiens pietiekoši. Tagad ir labāk, ka jūs viņam piedodat un to iepriecināt, lai to nenomāc pārāk liels skumjas. Tāpēc es jūs lūdzu, parādiet viņam mīlestību. Taisni tamdēļ es jums rakstīju, lai pārliecinātos, vai jūs esat paklausīgi visās lietās. Kam jūs piedodat, tam arī es piedodu. Jo ja es kādam esmu piedevis, tad to esmu darījis jūsu dēļ Kristus vaigu priekšā, lai Sātāns mūs nepieviltu. Jo viņa nodoma mums ir labi zinām. Bet kad es nonācu trodā sludināt Kristus evaņģēliju un durvis man atvērās tā Kunga darbā, man sirdī nebija miera, tamdēļ, ka brāli Titu neatradu. Bet no tiem atvadījies aizgāju uz Maķedoniju, paldies Dievam, kas mūs visur vada Kristus uzvaras gājienā un caur mums izplata viņa atziņas labo smaržu visās malās. Jo mēs esam Kristus saldā smarža, Dievam tiem, kas top izglābt un tiem, kas pazūd. Vieniem nāvs smarža uz nāvu, bet otriem dzīvības smarža uz dzīvību. Un kas šim darbam ir derīgs? Jo mēs neesam tādi kā daudz, kas lieto Dievu vārdu veikalam, bet mēs runājam no skaidras sirds, kā Dieva uzdomā un Dievu priekšā Kristus spēkā. Vai tad mēs atkal sākam savu slavināt? Ja vai mums tā kā dažiem citiem vajadzīgs ieteikšanas vēstules pie jums vai no jums? Jūs esat mūsu vēstule, rakstīt mūsu sirdīs, saprotam, lasām visiem cilvēkiem. Ir skaidri redzams, ka esat Kristus vēstule, ko esam sastādījuši, rakstīt ne ar tinti, bet ar dzīvā Dieva garu, ne uz akmens, bet uz sirds plāksnēm. Tāda paļāvība mums ir caur Kristu uz Dievu.
Ne, ka mēs paši no sevis būtu spējīgi ko labu domāt, bet ja esam spējīgi, tad tas ir no Dieva, kas mūs darīs spējīgus kalpot jaunajai derībai, ne burtam, bet garam. Jo burts nokauj, bet gars dara dzīvu. Bet ja kalpošanai nāvei ar saviem akmeņos kaltiem burtiem bijis tāds spožums, ka Izraēla bērni nevarēja skatīties Mozus vaigām viņa spožuma dēļ, kam taču bija jāzūt, kā lai nebūtu daudz lielāks spožums gara kalpošanai. Jo ja pazudināšanas kalpošanai bijis spožums, tad jau daudz vairāk tas ir taisnošanas kalpošanai. Jo kas bijis spožs, tas tagad zaudējis savu spožumu šā pārliek lielā spožuma dēļ. Jo ja tam, kam bija jāzūt, bijis spožums, tad jau vairāk būs spožums tam, kas paliek. Tāpēc, ka mums ir tāda cerība, mēs runājam ar lielu drosmi. Un ne tā kā Mozus, kas klāja apsaku par savu vaigu, lai Izraēla bērni neredzētu, kā izbeidz tas, kam jāzūd. Bet viņu sirdis tika nocietināts, jo līdz šai dienai tas pats apsaks paliek un lasot veco derību nevar tikt atsakts, jo tas zūd ar Kristu. Bet līdz šai dienai, kad lasa Mozu, apsaks paliek izklāts par viņu sirdīm. Bet līdz ko atgriežas pie tā kunga, tur sēka tiek noņemta. Tas kungs ir gars, kur tā kunga gars, tur ir brīvība. Bet mēs visi, atsektām sejām, Dievu godību redzēdām kā spogulī, topam pārvērst viņu paša līdzībā, no spožuma uz spožumu. To dara tā kunga gars. Tādēļ šī kalpošanā būdam, kas mūs uzticēt no žēlstības, mēs nepiekūstam. Bet mēs atraisījušies no slepenām kalnu lietām, nedzīvojam viltībā, nedz viltojam Dievu vārdu. Bet pauzdam patiesību nostājamies nevainojam katra cilvēka sirdsapziņai Dievu priekšā. Ja mūsu evaņģēlijs ir aizsegts, tad tas ir aizsegts tiem, kas pazūd, kuriem šīs pasaules Dievs ir apstulbojis neticīgo sirdi, ka tiem nespīd Kristus godības evaņģēlī gaišums, kas ir Dieva attēls. Jo mēs nesludinām paši sev, bet Kristu Jēzus to kungu. Mēs paši esam jūsu kalpi, Jēzus sūtīt. Jo Dievs, kas ir sacījis, lai gaisma aust no tumsības, ir atspīdējis mūsu sirdīs, lai dotu Dieva godības atziņas gaismu Kristus svaigā. Bet mēs glabājam šo mantu mālatraukos, lai spēka pārpilnīt būtu no Dieva un ne no mums. Mēs visur topam spaidīt, tomēr neesam nomākt. Esam bez padoma, tomēr neesam izmisuši. Mēs topam vajāti, tomēr neesam atstāti. Esam satriekti, tomēr neesam pazuduši. Mēs visur nesam Jēzus miršanu savā miesā, lai arī Jēzus dzīvība parādītos mūsu miesā. Jo kamēr dzīvojam, vienmēr topam nodot nāvē Jēzus dēļ, lai arī Jēzus dzīvība parādītos mūsu mirstīgajā miesā. Tad nāve darbojas mūsos, bet dzīvība jūsos. Bet mums ir tas pats ticības gars, kā ir rakstīts, es ticēju, tāpēc es arī runāju. Arī mēs ticam, tāpēc mēs arī runājam. Zinām, ka tas kungs, kas uzmodinājis kungu Jēzu, uzmodinās arī mūs ar Jēzu un nostatīs savā priekšā kopā ar jums. Ja viss tas notiek jūsu dēļ, lai žēlistība vairodamās pieaugo ticīgo skaitām, vairot arī pateicību Dievam par godu. Tāpēc mēs nepiekūstam, bet lai gan mūsu ārīgais cilvēks sadilst, mūsu iekšējais cilvēks dienu dienas atjaunojas. Jo tagadējās grūtības, kas ir vieglas, dod mums neizsakām lielu mūžīgu godību. Ja mēs neņemam vērā to, kas ir redzams, bet to, kas nav redzams, jo redzamais ir laicīgs, bet neredzamais mūžīgs. Mēs zinām, kad mūsu laicīgais telts mājoklis būs nojaukts, tad mums ir ēka debesīs, no Dieva. Mājoklis, kas no rokām taisīts, bet mūžīgs debesīs. Šeit mēs nopūšamies, ilgodamies būt ietērtiem savā mājoklī, kas ir no debesīm. Tiešām, ja būsim ietērti, tad nebūsim kaili. Šī teltī būdam mēs nopūšamies un panesam grūtības, jo negribam tapt izģērbt, bet pārģērbt. Lai to, kas mirstīgs, pārņem dzīvību. Bet Dievs ir tas, kas mūs tam sagatavojis. Viņš arī mums devis garu par ķīlu. Tāpēc mēs ar vienu turam drošu prātu un zinām, kamēr mājojam miesā, mēs esam svešumā, tālu no tā kunga. Jo mēs dzīvojam ticībā neskatīšanā. Bet mēs turam drošu prātu un gribam labāk atstāt miesas mājokli un būt mājās pie savu kunga. Tāpēc vai pie tā kunga mājās būdam, vai vēl svešumā, mēs cenšamies, lai būtu viņam patīkam. Jo mums visiem jāparādās Kristus soļa krēsla priekšā, lai viens saņemt, ko miesā būdams darīs, vai labu vai ļaunu. Tad nu pazīdam bijību tā kunga priekšā, mēs pārliecinām cilvēkus, bet Dievam esam pazīstam. Es ceru, ka arī jūsu sirdsapziņā esam pazīstam. Mēs jums sev atkal neieteicam, bet jums dodam pamatu ar mums lepoties, lai varat nostāties pret tiem, kas lielās ar ārišķīgo un ar to, kas sirdī. Ja aizrāvāmies līdz neprātam, tas notiek Dievam par godu. Ja esam apdomīgi, jums par labu. Jo Kristus mīlestība mūs vada, kad tā spriežam. Tā kā viens ir miris par visiem, tad visi ir miruši, un viņš mir par visiem, lai tie, kas dzīvo, nedzīvo vairs sev pašiem, bet tam, kas par viņiem ir miris un uzmodināts. Tad no šā brīža mēs nevienu nepazīstam pēc miesas,
un ja arī mēs Kristu esam pazinuši pēc miesas, tomēr tagad vairs viņu nepazīstam. Tādēļ, ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums. Kas bijis, ir pagājis, redz, viss ir tapis jauns. Bet tas viss nāk no Dieva, kas mūs ir samierinājis ar sevi caur Kristu un mums ir devis samierināšanas kalpošanu. Jo Dievs bija Kristu un samierināja pasauli ar sevi, tiem viņu grēkus nepielīdzinādams un ir mūsu starpā līdz samierināšanas vārdu. Tā mēs nākam Kristus sūtīt un pamācām it kā Dievs runāts ar mums. Mēs lūdzam Kristus vārdā, ļaujieties samierināties ar Dievu. To, kas grēku nepazina, viņš mūsu labā ir darījis par grēku, lai mēs viņā kļūtu Dieva taisnību. Mēs kā līdzstrādnieki jūs pamācām, lai jūs Dieva žēlstību būtu vēl saņēmuši. Jo viņš saka, labvēlīgā laikā es to paklausīju, un pestīšanas dienā es to palīdzēju. Redzi, tagad ir vislabvēlīgākais laiks, redzi, tagad ir pestīšanas diena. Mēs nevienā lietā neesam par apgriecību, lai kalpošam netiek pelti. Bet visās lietās mēs parādāmies, ka Dievu kalp, lielā pacietībā, bēdās, darba grūtībās, bailēs, sitienos, cietumā, uztraukumā, grūtā darbā, bezmiega naktīs, badā, šķīstībā, atziņā, lēnprātībā, laipnībā, svētajā garā, neviltotā mīlestībā, patiesības vārdā, Dieva spēkā, ar taisnības ieročiem pa labu un kreis, ar godu un negodu, ar slavu un neslavu, kā viltnieki un tomēr patiesīgi, kā nepazīstam un tomēr pazīstam, kā mirēji un redzi mēs dzīvojam. Kā pārmācīt un tomēr nenonāvēt. Kā noskumuši, bet vienmēr priecīgi. Kā nabagi, bet kas dara daudzus bagātus. Kā tādi, kam nav nenieka un kam tomēr ir visas lietas. Mūsu muti ir sākusi runāt uz jums, korintieši. Mūsu sirds ir atvērusies. Mūsu sirdīs jums ir vietas, bet jūsu sirdīs mums nav vietas. Bet par atmaksu prasu no jums kā no saviem bērniem, lai arī jūsu sirds atdarās. Nevelciet svešu jūgu kopā neticīgiem, jo kāda daļa taisnība ir netaisnība. Kas ir gaismai kopējis ar tumsību? Kā Kristus savienojams ar Beliāru? Vai ir kāda daļa ticīgiem ar neticīgo? Kas kopējis ir Dieva namam ar elkiem? Jo jūs esat dzīvā Dieva nams, kā Dievs ir sacījis, es viņos gribu mājot un viņu starpā staigāt, un es būšu viņu Dievs, un tie būs man ļaudis. Tāpēc aiziet no viņu vidus un nošķirieties no tiem, saka tas kungs, un neaiztieciet neko, kas ir nešķīsts. Tad es jūs pieņemšu. Tad es būšu jums par tēvu, un jūs būsiet man par dēliem un meitām, saka tas kungs, visvaldītājs. Tā kā mums ir tāda apsolība, mani mīļie, tad šķīstīsimies no visiem miesas un gara traipiem un tapsim pilnīgi svēti Dieva bijībā. Atveriet mums savas sirds. Mēs neesam nevienam pārdarījuši, nevienu neesam veduši postā, nevienu pievīluši. To es nesaku notiesādams, jo es jums to jau esmu sacījis, ka jūs esat mūsu sirdīs, lai mēs kopā mirtu un kopā dzīvotu. Man ir pilnīga uzticība uz jums, es esmu lepns uz jums un ļoti iepriecināts. Neraugoties uz visām mūsu bēdām, mans prieks ir ļoti liels. Kad nonācām Maķedonijā, mūsu miesai nebija ne mazākās atpūtas, bēdas no visām pusēm, ārā cīņas, iekšā bailes. Bet Dievs, kas iepriecina pazemīgos, iepriecināja mūsu ar Tita atnākšanu. Un ne ar viņu atnākšanu vien, bet arī ar to iepriec, ko viņš saņēmis no jums, kad viņš mums stāstīja par jūsu ilgām, par jūsu rūpēm, par jūsu skumjām, par mani. Tad man pārņem vēl lielāks prieks. Jebšu es jūs ar savu vēstuli esmu skumdinājis, tomēr es to nenožēloju, ja es agrāk arī to nožēloju. Jo es redzu gan, ka šī vēstule jūs skumdināja, lai arī tikai uz brīdi. Tad tagad es priecājos ne par to, ka jūs tapāt skumdināt, bet par to, ka jūs tapāt skumdināt uz atgriešanos, jo jūs esat skumdināt pēc Dieva prāta, lai jums nekas no mums nenākt par ļaunu. Jo dievišķas skumjas dod atgriešanās svētību, ko neviens nenožēlos, bet pasaulīgās skumjas nes nāv. Jo redziet šīs dievišķās skumjas, kā drosība tās ir jūsos modinājušas, pat aizstāvēšanos, uztraukumu, bailes, ilgas, centības, sodīšana. Katrā ziņā jūs esat pierādījuši, ka šī lietā esat nevainīgi. Ko es jums arī rakstīju, tas nenotika apvainotā vai apvainotā dēļ, bet tādēļ, lai jūsu rūpība par mums parādītos jūsu vidū Dieva priekšā. Tad mēs esam iepriecināti, mūsu iepriec top vēl pilnīgāk, vērojot Tita prieku, jo jūs visi esat viņa garu atspirdzinājuši. Ja es jūs viņam kaut kā esmu slavējis, tad es neesmu palicis kaunā. Bet tāpat kā es, jums visās lietās esmu runājis patiesību. Tā arī mūsu uzslavu Titam ir bijusi patiesība. Viņa sirsnība pret jums ir vēl lielāka, atceroties jūsu paklausību, kā jūs viņu uzņēmāt ar bailēm un bijību. Es priecājos, ka varu uz jums paļauties visās lietās.